Re! Viss ēters ir te! Šopavasari par deficītu kļuvuši priežu stādi. Kā liecina Meža konsultāciju pakalpojumu centra apkopotie dati, pašreiz nevienā no vairāk nekā 30 kokaudzētavām Latvijā tie nav nopērkami. Kā skaidro meža īpašnieku un speciālisti, iemesli tam var būt vairāki, arī pēdējo gadu klimata izmaiņas. Aprīlī sāks meža stādīšanas sezonu un rūpīgi sapakoti mazie kociņi sāk savu ceļu pie pasūtītājiem. Kā laži viena no pieprasītākajiem ir skujkoku stādiņi. Tomēr šopavasar kokaudzētavās vēl te meklēt priežu stādus. Šī gada data liecina to, ka ir pieejami egles stādi. Egles stādus var iegādāties diezgan brīvi šajā brīdī. Problemātiski ir bērs stādi, ko nav izdevies izaudzēt, un arī ar priedzes stādiem. Arī uzņēmumā Latvijas valsts meži, kur paspārnē ir 10 kokaudzētavas, priežu stādu šogad izrādījies par maz. Uzņēmumā teica, ka strādājot ar ilgtermiņa līgumiem, to starp eksporta, audzēt vairāk stādu, nepieļaujot stādaudzētavu kapacitāti. Principā mēs eksportējam līdzīgu apjomu eksportā un līdzīgs apjoms sanāk arī privātai mežsaimniecībai Latvijā. Bet ja mēs neeksportējam šos, nu, pie apmēram, es teikšu, aptuvenos ciparos 13 līdz 15 miljonu, kā nu kuro gadu, kur mums jau ir sen noslēgti ilgtermiņa līgumi jau no 2006. Gada, tad mēs, diemžēl, savu rentabilitāti nevaram nosargāt, un šie 15 miljonu tiešām Latvijai nav vajadzīgi. Iemesli šogad pieaugušie interesē par priežu stādiem varot būt visai dažādi. Nu, es domāju, ka tas pienācis brīdis, kad viņš īpašnieki tiešām sāk saprast, ka jo es iestādīšu labāku stādu, jo viņš labāk augs, ātrāk augs, es būšu ieguvējis nākotnē, jo ir rādīts, ka šie te augstvērtīgie stādi aug par vismaz par 25% labāk. Kā RTV skaidro Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā, egles biežāk izmantojot apmežojot lauksaimniecības zemi, savukārt priedes stādot izcirtumu vietās, bet tur, kur iespējams stādīt gan egles, gan priedes, parasti izvēle esot bijusi par labu eglēm. Meža konsultāciju pakalpojumu centra direktors uzskata, ka pārmaiņas visticamāk ietekmējuši pēdējo gadu klimatiskie apstākļi. Pēdējo gadu šīs te nozars viena no aktualitātiem ir par egļu astoņzobu izgrauzi. Un līdz ar to īpašnieki redz, kas notiek šobrīd ar egli. Un arī pēdējie stiprie vēji, kas mums ir šajā gadā bijuši, pamatā jau izgāž egli. Kam tad sekojoši var nākt izgrauzis un padarīt šos postījumus daudz plašākus. Latvijā pašreiz darbojas vairāk nekā 30 kokaudzētavas. Stādaudzētāji gan atgādina, ka koku stādi nesot puķu stādi, tāpēc tie jāpasūta saulaicīgi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.